Mama? Mama? Anniņa. Pagaidi, mamma. Ā, nu es piesiekšu. Anniņa, nu kas meitiņa, kas saka, kāpēc tu raudi? Nu tētis pārgrūda, skapi, īstabā pārbīdī, apgāzās skaps un grāmatas viņam sakrit uz galvas. Miņo meitiņa, varat tāpēc jāraud, tur taču jāsmējās. Nu jā, es tam arī smējos. Piedāvāja Apinītis Premium. Nā, kā saukts?